Re! Viss ēters ir te! Aviācijas nozares atkopšanos ietekmē ne tikai atsevišķu valstu stingrie un mainīgie COVID-19 ierobežojumi, bet arī Krievijas sāktais karš Ukrainā, kas piespiedis mainīt attīstības plānus vairākām mūsu reģiona aviokompānijām. Un to vidū ir arī Somijas nacionālais pārvadātājs Finnair, kurš šogad cerēja koncentrēties uz pārvadājumiem starp Eiropu un Āziju. Krievijas gaisa telpas slēgšana ir ietekmējusi lidojumus uz Āziju. Atkarībā no gala mērķa, laiks, kas tiek patērēts lidojumā, izvairoties no Krievijas gaisa telpas, ir pieaudzis pat par 40%. Protams, tas rada izaicinājumus. Mēs esam gatavi, ka šī situācija ieilgs un jau risinām dažādus jautājumus, kas skar lidojumus uz Āziju. Turti Ainens arī norāda, ka pašlaik tiek darīts viss, lai netiktu celtas biļešu cenas. Bet šis jautājums ir atkarīgs no pieprasījuma un ceļotāju paradumiem. To, ka pašlaik ceļotāju pieprasījums uz dažādākajiem galamērķiem visā pasaulē pieaug, norāda arī Helsinku lidostas izpildu direktore Ulla Letijefe. Šeit jāmin, ka Helsinku lidosta aizvadītajos gados, kad spēkā bija ļoti stingri COVID-19 ierobežojumi, piedzīvoja vienu no lielākajiem pasažieru skaita kritumiem Ziemeļeiropā. Salīdzinot 2021. gada datus, 19. gada datiem atšķirība bija aptuveni 80%. Mums pašlaik iet ļoti labi. Mēs katru nedēļu redzam, ka pieaug pasažieru apjomi un esmu ļoti priecīgi, ka vasaras sezona būs ļoti sasprinta. Helsinku lidosta ir ļoti svarīgs punkts lidojumiem no Āzijas uz Eiropu. Slēgtā Krievijas gaisa telpa, protams, rada pārmaiņas arī šeit uz zemes. Mums ir tas jāsaprot un jāprot ar to sadzīvot. Bet ne visās valstīs līdzsabiedrību attīstību negatīvi ietekmē COVID-19 vai Krievijas sāktais karš Ukrainā. Norvēģijas Nacionālās līdzsabiedrības izpildu direktors ekskluzīvā sarunā ar Latvijas televīziju norāda, ka COVID-19 laiks ir bijis ļoti pateicīgs, lai ne tikai pārstruktūrētu kompāniju, bet arī izvairītos no tās bankrota. Ņemot vērā, ka līdzsabiedrība saviem lidojumiem neizmanto Krievijas gaisa telpu, tad tā slēgšana netraucē attīstībai. Tas bija grūts laiks, bet vienlaikus mēs izmantojām iespēju, lai pārstartētu visu uzņēmumu. Mēs atteicāmies no transatlantiskajiem un citiem tālajiem lidojumiem. Domāju, ka tas bija pareizs lēmums. Mēs esam atpakaļ tur, kur jūtamies pārliecināti par sevi un jūtamies droši. Pirmajās Krievijas sāktā kara dienās mēs redzējām, ka pieprasījums mazinās, bet tas nebija ilgs. Mēs nelidojam uz Ukrainu un nelidojam arī uz Krieviju, tāpēc tas mūs neietekmē tik ļoti kā citus pārvadātājus. Eiropas aeronavigācijas drošības organizācija, kura monitorē lidojumus virs Eiropas, savās ikmedēļas atskaitēs arī norāda to, ka šī vasara iezīmē atkopšanos, un vairāki zemocenu pārvadātāji jau ir ļoti tuvu saviem 2019. gada rādītājiem. Kārlis Miksons, Ivans Milovs, Latvijas Televīzija.